Arī apsveic ar uzvaru. Kas sanāca, kas necināja šodien? Nu jā, teiksim, nav garlaicīgi skatīties mūsu spēles, man liekas. Bet vēlreiz gribu pateikt puišiem paldies par to raksturu. Jā. Par to raksturu, teiksim, to, ka mēs lielo sodu izstāvējām jā, un atradām spēks atgriezties spēlē. Bija daudz labu momentu. Bija, protams, arī bija momenti, kas mums jāpievēl. Jā, joprojām, teiksim, ir pie kā piestrādāt. Bet tādī pašā laikā, teiksim, šī komanda aug, jā, kā es saku, mums ir pietiekami daudz spēlētājiem, kam ir pirmais čempionāts, un mēs redzam, jā, tā augstasinība kaut kur mazlietiņi vēl klibo. Jā, bet tā katru spēli mēs kļūstam labāk un labāk, un es vēlreiz gribu apsveikt visus ar interesanti, un es uzskatu pelnīt uzvaru. Un tāpatās apsveicu visas māmiņas. Visas māmiņas, māmiņas dienā, tā kā puiši arī pirms gāja uz ledus, viņi teica, apsveicam mūsu māmas ar uzvaru. Tā kā. Jā. Valgot paralēles ar pabām spēlēm, nu, spēles ritējumu rezultātu attīstības ziņā nu, bija ļoti līdzīga. Tas, tā atgūšanās, tā izvirzīšanās vadībā un ļoti ātri atkal iekrišana un viss novešana līdz, nu, līdz papildlaikam. Nu, tās dažādas spēles. Jā. Šī spēlē patiešām puiši bija koncentrējušies. Mobīli mēs spēlējām jā, un presingojām viņus labi un labi tikām ārā no viņa presinga. Teiksim, nebija tas, tā, teiksim, tas sakrampējums, kas bija pirmā spēlē. Mēs bijām tā kā mazliet uztraukušies, jā, un tās, teiksim, tās darbības bija reizēm tāds haotisks. Jā, tad šeit tomēr kaut kur vairāk spēlējām, radījām daudz momentus, lai arī laicīgāk iemest. Jā, tad arī pašā laikā, kā mēs redzējām arī pretinieki, kaut kur bija momenti. Spēle bija interesanta, kā es saku, vēl analīze notiks mums rītā brīvdien, tā kā mums ir pietiekami daudz laika, vēlreiz iziet visam cauri. Teiksim, jā, un piestrādāsim pie tām detaļām, kas mums izpalika, jā, un atstāsim tas, kas mums sanāca labi. Bet tas, ka pretinieks spēja, it kā komanda, Latvijas komanda salauza to spēli savā labā, un ļoti ātri tomēr pretinieks atguvās tas izlīdzinājuma, tas ar ko skaidrojam? Nu, teiksim tā, kad trāpjās tās uz pārmetienu, jā, un mēs nevarējām izlaist tos centrus, kas vinēja iemetienus. Viņi izlika savu pirmo maiņu, jā, un mums sanāca Ansons uz iemetienu, jā, un tīri zaudējām iemetienu, un tādī pašā laikā visi puiši tādī brīdī gribēja likties zem ripām un aizmirst par to, ka varbūt tāds moments kā atlegušā ripa. Ja? Ja mēs vienkārši būtu augstasinīgāk nospēlējuši katru spēlētāju sa katru, ja? Tad nekas nebūtu, jo tas metiens nesanāsam pretiniekam, ja? Jo mums aizsargs ļoti labi nospēlēja ar nūju un tā, ka tā ripa nevisai spēcīgā uz vārtiem, bet tādī pašā laikā, kā ja mēs apskaramies vēlreiz, mēs visi likāmies zem tām ripām, ja visi gribējām bloķēt un aizmirsām par to, kad uz laukuma spēlē ir vēl 5 pretinieki. Jā, tā kā. Nu, tās ir momenti, ko mēs parādīsim, jā, kam augstasinīgāk mazliet viņi jānospēlē, jā, bet caur to rūdās. Jā, tā kā es domāju, ka šie puiši, nu, kā viņi iegūst to praksi. Jā, ja mēs atceramies pagājušo gadu bronzas spēli, jā, Ločmens arī pēdējās pie rezultāta 2-2 zaudēja iemetienu un mēs dabojām golu 3-2. Tā kā, jā, nu šie puišiem, teiksim, ir atbildības, vajadzīgi būt atbildības sajūta, jā, nu, caur tādām lietām mācās. Jā, bet tāpat laikā līderiem ir 27, 28 minūtes uzbrucējiem spēles laiks, nu, kas ir ārkārtas gadījums. Un tomēr tā lielākā atbildība no jūsu puses tiek likt uz viņu pleciem. Nē, protams, mēs mēģinām sadalīt, jo tādā atbildīgā sajūtā momentā kā tagad, jā, kad nu, viņiem ir tā pieredze. Jā. Un kā mēs teicām, ar to arī mēs līdz šim esam vienmēr bijuši labi, ja, ka mums līderi ne tikai met vairākumā vai spēlē vairākumu, bet viņi arī pirmie mazākumā. Ja, un ar to arī mēs vienmēr esam atšķīrušies, ka mums ir spēlētāji, kas bloķē metiens, un arī kas met vārtus. Un mēs jau vienmēr pajautājam, vai viņi var turēt to līmeni līdz vai ne, jo kā mēs redzējām, Vaķņi izkrīt ārā, ja, un mēs palikām trijiem centriem, no kuriem praktiski ir viens jaunais un Egli, kurš pirmo gadu kā centra spēlē, ja, praktiski vienu reālu centru palikām. Tā kā. Bet puiši izturēja maleču un, kā es saku, jā, dramatiska spēle, bet pozitīvs iznākums.